Oh, baigais malacis esi. Krāsojies, krāsojies. Kas tad, nu? Atkal kaut ko sadomājis. Tieši tā. Diemžēl man tevi jāapbēdina. Būs jāatvedās no tā krāšņā make-upa, ko tu tikko apbēdzi. Es tā centos. Mēs šodien testēsim kosmētikas noņēmējus. Vai cik burvīgi. Nu? Nu, sākam? Sākam. Daram tā, pusi stējas ar vienu, otru pusi ar otru. Ko tu šodien izmēģini? Es šodien izmēģinu divus micelāros ūdeņus. Vienu no latviešu dzintaru kredo un otru garinieru. Bet es šodien esmu pievērsusies dabīgajai kosmētikai. Esmu ļoti vegāniska. Nu, vispār es esmu ļoti skeptiska pret tādu veidu kosmētiku, jo man parasti tā neder. Bet nu, es ceru, ka šodien varbūt es iegūšu sev jaunu kosmētikas noņēmēju. Nu, ar kuru tu sāksi? Es ar kredo. Es sākšu, nu labi, ja tu sāc ar kredo, tad es arī sākšu ar dzintaru, organisko attīrošo toniku. Viņš sola notīrīt kosmētiku, atmirušās sejas ādas daļiņas. Seja būs mitrināta, skaista un... Man ir konkrēti acu noņēmējs, atvinājis acu noņēmējs, bet acu kosmētikas noņēmējs. Tā kā redzēs, kā viņš darbojas uz visas sejas un arī lūpām. Ja tu sāc ar seju, es pēc tīru acis pirmo. Nē. Kāda sajūta tev nav? Nekož nekas? Nu, man ir lēcas, tā kā man vienmēr ir uzmanīga ar acu spīrīšanu. Man īstenībā nekas, acis nekairi, tas ir pārsteidoši, jo parasti tā ir ļoti liela problēma. Man arī pagaidām nē, bet man tas melnais ir pa visu seju tagad. Es gribēšu redzēt, kā savu lupu, ko es notīrīšu. Tiešām ātri izžūs. Šim ir paskaties kāds foršs dozatārs, es nekad tādu neesmu redzējusi īstenībā tonikam. Nu, man lūpas notīrās nost labi. Kas tev bija uz lūpām? Notīrīgā kaut kāda vai parastā ikdienas? Diezgan parasta. Nu, es pamēģināšu. Nu, man nekas nekož, katrā ziņā arī acis nekož. Es skatos, ka man nedaudz apsārst vaigi. Nu. Pa lielu un es esmu notīrījusi. Tu kādri? Jā. Nē, paņem vēl vienu tīru. Es ņemšu vēl pēdējo tīro un pāriešu pāri, bet tādu lielo daudzumu ar divām esmu noņemusi. Kas tā notika? Es garšoju. Ko? Nu, es gribu pagaršot nedaudz. Nu, kā garša? Sālīgs. Manam nav garšas, tam ir interesanti. Bet viņš tiešām noņēma atmiršās sejas ādiņas. Man te bija tāds savs pleķis. Un es tā lēnām tīrot, esmu no viņa tikusi vaļā. Kāda sajūta tev ir uz ādas? Man gribas kaut ko mitrinošu vienkārši. Un klāt. Nu, man tagad slapja, man gribas, lai nodūst. Ir tāds mitrs, bet tā kā sūrst, dag, es tā īsti. Man nekas nav vispār. Tā. Man nesūrst, man nedag. Tev dag? Tev ir nedaudz sarkanas vaigas. Kas vēl ir jauns šajā pasaulē? Ir. Nē, varētu būt labāk. Nedaudz dedziņu, bet tas droši vien tāpēc, ka man ir jutīga āda. Es domāju, ka tev būtu... ka tev viņš labāk darētu. Bet viņš ir jebkura tipa sejas ādē. Nu, tīra tev seja? Es domāju, ka jā. Man arī. Nu, man ir 4 vatas. Man arī. Bet es it kā varēju arī varbūt kārtīgāk notīrīt ar tām pirmajām. Varbūt es varētu ar 3 tikt cauri. Nu, 4. Ir tā labam. Kādas tavas domas? Pagaidām tāda sajūta, ka silda seja. Es nezinu, kāpēc. Man nav tā, ka deg, bet tā kā siltums ir tēma. Sūrs, ne deg, bet silda. Jā, man arī tāpat. Tev labs? Man ir eklē. Un tas ir baigi interesantais līdzeklis, viņš ir gels. Pirmo reizi tādas uztopu. Un te ir rakstīts, ka viņu var bez vatas tamponiņiem lietot. Būs produkts Talika. Šo produktu es neesmu lietojis, bet es esmu dzirdējis. Esmu dzirdējis par Talikas līdzekļiem, kas palīdz veicina skropstu atjaunošanos un augšanu. Un es pieļauju domu, ka šajā te arī noteikti šie paši ingrediensi, kas... Dara to pašu. Nu ko, mēģina sākšu. Šeit man ir rakstīts, ka uz vatītes arī drīkst klāt, tāpēc es arī klāšu. Vienīgais kāds, jā, tiešām gels.
Man arī starp citu ir gēls, pastāsti. Pirmo reizi. Un tev ir tāds. Gēlam, man liekas, ir labi tas, kad var uzreiz ziest kaut ko uz sejas, un tad nē. Es pilnīgi nezinu. Tā būs mana jaunā metode. Es tik ilgi krāsojos, un tagad viss ir novis. Es tev pēc tam varu uzkrāsot. Man patīk šis gēls, man tāda laba sajūta. Jā, zini, ļoti forši, ļoti atsveidzina. Te ir rakstīts, ka padarīs ādas formu tvirtu un starojošu. Ļoti patīkami sajūtas teikt. Cēl joprojām, cik es krāsos kopš 20 gadu vecuma, es neesmu atradusi kosmētikas noņēmēju, kas man... Tu zini, es arī, es vienmēr lietoju kaut ko savādā. Citos piecelies no rīta, kā liekas, visi esmu noņēmis, visi baigi forši. Piecelies no rīta panda vai kaut kādām tādām acīm. Goodbye. Ar dievu make-ups, ar dievu šīs dienas 20 minūtes. Oi, sāks surstēt ļoti. Surstēt? Man nekas nesūta, ko es baigi labāliet. Jā, ļoti surstēt sāk. Klausies, tas būs kaut kas feminīvās, jo esmu tikus vadā tikai ar vienu vati. Ja domāju, ka nopietni? Jā, man ir pusē. Tā laikam maz uzklāts. Nu kā paskaties? Es tu līdz bāli paskaties palikšu. Šausnīgs surs. Tiešām es tikus vadā ar vienu vati. Tas kaut kas unbelievable. Tiešām neiedomājums. Kā neiet ar vienu? Vai man arī ļoti patīk? Nu, man liekas, ka ir. Ka viss ir nost. Man ir trīs vats tamponiņi. Man ir viena. Man ir kauns rādīt. Man ir viena reāli. Es esmu šokā. Es esmu reālā šokā. Man ir viena vata. Tu zini, es mājās šitās man liekas ēdu. Nu? Nē, kādas atšķirības? Kas tev kā, tas bija? Kā? Nu, ir, ir. Vispār kaut kādas tur puteklīši kaut kādas. Nu tā, nu ir. Nu tā, es šodien testēšu kosmētikas noņēmēju no Yellow Rose, un kas tev tur šodien vēl? Nu, es sākšu ar Oriflame. Ūdens noturīgie tušais divas fāzes. Nu tā vienu pusē vienu, un otru pusē kaut ko citu. Bet te ir rakstīts, ka man vajag ļoti, ļoti minimāli mazu daudzumu. Tik paskatīsimies, kā būs ar to mazo daudzumu, jo es tikšu tālāk par pusi tevies. Oho! Paskaties, kā es... Paskaties, es no rīta tādu sunatis uzzīmēju. Paskaties, kas man tu pavadz. Nekā nav. Oh, tiekot galā pat ar ūdens notrīgumu. Paredzēts jūtīgā mācīgumu. Paskatīsimies, man jau tās acis ir tādas jūtīgas. Nu, viņš diezgan ātri izžūst, to es pamanīju. Nu, ar vienu vatīti nepietiek, pilnīgi noteikti. Jā, man arī noteikti. Nu, tā eļļaina sajūta paliekoša, bet, nu, ļoti eļļaina sajūta. Nu, man pusesēs ir melna tagad. Melna? Jā. Parādi, nu, kurš? O, Turek. Nu, viņš izsmērē. Tu esi uzlikusi tā ne pa jokam, tā tā taupīgi. Bišķiņa graužāci. Jā. Graužu. Nu, man pagaidām nav. Nav īsti komfortabli, tāpēc tagad pa noslaucīšu, varbūt lieko nost. Bet skropis tas nekrīt ārā, jo? Ņemot. Nē, skropis nu, nekrīt. Es pāris jau pamanīju. Skropis? Mhm. Diezgan jāpieliek kūles, lai notīrīt. Nē, nu, noņēmā viegli, principā. Bet tur, kur ir kaut kāds zīmulis, kaut kāds zīmulis, kas ir tuvāk skropstu līnijai, acī negribās līst iekšā, jo koši rokas ir lipīgas, eļainas. Nu, ko noņemts ir? I'm ready. Skaties, mani noņemts. Jā. Vienā pusē. Nu, es pat nezinu, vai man vajag vēl vienu? Rādu skrupiņu. Nu, re, ar to pirmo Yellow Rose man aizgāja veselas četras. Četras, lai tas plāksnītas un viens kuciņš. Jā, nu, tā pēdējā tāda pa pusē netīra, bet, nu, trīs stabili bija. Nu, tas būs otrais, ko tu izmēģināsi. Es turpinu ar nākamo micelēro ūdeni, tas ir no Garnier, sola attīrīt, mitrināt. Nu, man nākamais ir no Douglas, bilfāžu kosmētikas noņēmējs.
Es esmu iecienījis divfāžu kosmētikas noņēmējs, jo pusīte ir ar toniku un pusīte ir ar eļļu. Šeit ir organiskā argāneļa, kas sola mitrinācēja sādu, kas man patīk. Šeit ir pievienota arī zaļā tēja. Es esmu zaļās tējas fans. Tā kā man ir ļoti liels cerības likts uz šo kosmētikas noņēmēju. Mēģinam. Nevar sagaidīt. Tā. Svarīgi sakratīt, lai neiet ārā tikai eļļa vai toniks. Man smežo pēc bērnu šampūna. Kas smežo? Es nezinu, kā smežo bērnu šampūns. Tu bērnīgi man ir šampūni? Bērnu nē. Man sajūta ir līdzīga kā ar iepriekšējo, ar dzintaru kredo tīrāmo. Vispārējo sajūtu tīro. Un nu šis arī tāpat kā iepriekšējos nedaudz to melno panas uz citām sejas daļām, ja es viņu kustinu. Man acis īstenībā nogāja daudz labāk nekā ar dzintaru tīrāmo. Man pietika ar vatītē vienu pusi principā. Un sajūta ir ļoti... Man āda principā jūtās mitrināta. Man nekairi, man nesurst. Man gribas notīrīt visu seju ātrāk, jo sajūta tiešām ir ļoti, ļoti forša. Man ļoti patīkama. Ar lūpu krāsu viņš arī tika ļoti labi galā. Ļoti iesaul tikai neizsmēl pa visu seju savu viņu. Bet es nebrīnos, ka viņš savu darbiņu paveic tik labi. Galā šeit klāt ir eļļa. Arī mitrina tā sejas āda un eļļa arī palīdz vieglāk noņemt kosmētiku bez liekas berdzēšanas. Tā kā... Liekas, ka es esmu atradusi jaunu favorītu. Un tas ir bioloģisks un vegānisks. Un ir argāna eļļa vēl galā. Nu, man jāsaka, ka šis garnier notīrīja ātrāk to lielumu nekā... Nekā kredo. Nekā kredo. Man liekas, ka es pat varbūt ar trīs vatītēm iztikšu. Man ir tieši tas pats variants. Man principā ir pusotra un es jau esmu finišu taisnē. Tā, nu man trešā vata ir noteikti tīrāka, pat varētu teikt, kā ceturtā vata kredo. Tā kā... Tiešām. Tā kā arī... šis bija labāks nedaudz, man patika. Man arī ir tāpat kā tev, ka diemžēl Latvijas produkts nedaudz atpaliek. Un vadībā izvirdījās Douglas kosmētikas noņēmējs divfāžu. Jā. Man patika abi, nebija tā, ka šis ir slikts, šis arī ir labs. Vienkārši, ja salīdzina pēc vatīšu daudzumu, tad uzvar garnieri. Kopumā sajūtas bija diezgan līdzīgas, abi divi ir micelārie ūdeņi, tāpēc arī varbūt bija līdzīgi. Man Douglas noteikti bija daudz maigāks, jo bez tās uz manas sejas āda. Nu, šī puse tomēr ir sarkana, nedaudz samulcīta. Joprojām, jā. Nav tās sustēšanas sajūtas un ir tāds āda ir tāda maiga. Tad dzintara pusē ir sūrsta, karsta. Nu jā, uzvar Douglas. Nu, tagad es ņemšu Yves Saint Laurent. Jā, man būs L'Oreal, jā. Šo es jau esmu iepriekš mēģinājis. O, kas tas maža? Jā. Neierasti priekš noņēmēt. Garšīgi. Nu, šis ir jūtami šķidrāks. Salīdzinošu ar orikānu. Nu, jā, šis ir vieglāks. Piemēram, Yves Saint Laurent ir vieglāks. Pēc sajūtas viņš, man liekas, ir tieši tikpat mīgs un maigs kā Yellow Rose. Redzi, sajūta nav, bet tu tā kādai pieskaries, ir jūtams ceļējums. Šis varētu būt nedaudz ūdeņaināks, bet man kaut kas ūdeņaināks vairāk patīk. Tāda atspirdzinoša sajūta, tā ka viņa liec virsū. Man galvenais, lai tiešām tušu labi noņem. Nu, tušu mēs paskatīsimies. Viņš neizpludina tušu tik ļoti kā Oriflame, kad viņš reiz tā viņa noņem tušu? Melna seja. Nu, viņš neatstāja tos pleķus, man patīk. Ļoti patīkams acizonā. Nekoši, jā? Nekoši, nemaz. Ļoti patīkams. Šis arī nekoši. Teikt, arī ir patīkamāks, jo acis nekairī. Oļaļā? No tā pirmā man mazliet asaroja. Nu, es varu droši teikt, ka es esmu notīrījusi visu. Man ir aizgājušas precīzi trīs pārsnīkas. Pilnīgi visam. Jā, un nokalstot nav tās
Bet arī otra puse nokalstot neatstāja tā deļaino sajūtu. Tas ir tikai tajā brīdī, kad viņa vēl mitra. Mm-hmm. Mikla, viņai tā deļaina sajūta, bet pēc tam nav. Super. Nu, ko lai saka, abiem diviem četras? Stabili četras. Nu, man arī tas pats, jā. Bet salīdzinoši, laikam šis man tomēr labāk patīk. Kurš tad? Tas L'Oreal. Ja tāda tīrāka sajūta. Nu, nav tas lipīgums un tāds tā velkošās sajūta. Tas pēdējais Yves Saint Laurent patīk vairāk, bet tā, ka viņš nav tikai leins. Jā. Un ka nekod acīs, jo acis ir jūtīgas un pirmajā brīdī man tas pirmais tā diez gan vienu brīdi pakoda, pēc tam tā sajūta pazuda, bet nu. Jā. Man ir viss. Es nu gatavu. Nu, es arī. Redz, kā mums ļoti līdzīgi. Tā, kas tam brīd? Man ir ļoti labs, man ir vecais labais dzīteriņš. Toniks, acu un lūpu dekartīvās kosmētikas noņemšanai. Piemērots visiem ādas tipiem ļoti labi, jo man šeit ir taukāņi, šeit ir kombinēti un tā tālāk. Tā, es izmēģināšu minerālo ūdeni no Oriflame, tāds jauns produkts. Principā paredzēts visas kosmētikas noņemšanai arī, kur ir pieminēts gan sejai, gan kakla zonai. Aiziet. Tas ļoti labs. Vai paskaties mums dzintariņiem stikla pudelīti pilnīgi. Tā jau vispār solās brandijā. Baigi šķidrēs. Jā, jūras saļģis. Es ceru, ka... Man jau ir peļķēļi viši pedāls uz pēdējā. Tā, nu ko ejam, jā. Kā jūra, piešam. Tā ir pēc aļģēm. Jā, ir biski. Ļoti forši, ļoti. Svaiga tiešām sajūta. Man svarīgākais galvenais, lai to tušu nomīnot. Jā, tā ir tā lielākā problēma. Grūtākais. Bet ļoti ātri un... Smaļā, es arī neko nevaru teikt. Es vispār tikai labi varu pateikt. Man vienīgais liet ārā viņš. Bet tas gēlu vajadzēja vairāk drusiņ. Man patika tas manējais pirmais, ko es viss teiktu. Jā? Jā. Ne, man šis vairāk patīk. Nevis tāpēc, ka tas ir mūsu produkts, bet tiešām man ne acis nesurs nekas. Jā? Jā. Un no tāda cūra? Jā, man šeit viss jā bija. Vai labi. Paskaties, kā tu. Te nu mēs divas. Esam bez make-upa, kā māte daba radījusi. Bet skaists? Jā, nav nevainas. Nav nevainas. Paskaties. Only man arī. Divas arī. Tikai divas. Ideāli, bet man bišķiņ ir tāda sajūta, ka man mazliet tā kā tāda ir koša. Bet nevar īsti saprast, varbūt tad, kad kāpžūs tā sejā, šis man ir sajūta komfortablāks ir. Nu, ka man mīkst tāda, tas noteikti.